Re! Viss ēters ir te! Ceturtā studijas skatītājai Brigitai vienas dienakts uzturēšanās Latvijas jūras medicīnas centrā izmaksājusi dārgāk kā šikā viesnīcā – 95 eiro. Kāpēc tik dārgi, viņa jautā? Ja tā būtu viesnīca, neko neteikt, ja būtu kaut televizors istabiņā, bet tur pat televizora nav. Tur bija vecs kapīts, vecas tumbiņas. Man ir vēl bilde, kur uz tumbiņas stāv tā tuma, jā, kur maksāja 85. Arī tumes augstas. Jā. Brigita veselības problēma dēļ ir tik bieža viešņa Latvijas slimnīcās, ka varētu sastādīt pat savu top 5. Diemžēl piedzīvotais Latvijas jūras medicīnas centrā šo ārstniecības iestādi stabili ierindo Brigitas top pēdējā vietā. Ne medicīnas personāla, bet gan augstās pakalpojuma cenas dēļ. Es aizgāju uz konsultāciju, viņš pateica, ka jāgriež ir žūtsakmeņa. Nu, jāgriež. Nu, es kā labs cilvēks operāciju palku votām, es priecīga. Un beigās rezultāts, ka tu saņem visas papīras uz rokas, ka tu jāmaksā ir 95 eiro pa gultasvietu. Ja katram cilvēkam jāmaksā 95 eiro, tas ir, nu, es uzskatu, ka tas ir pa dārgu. Plus rēķinām pievienot augstā brokastu tumi 85 centi un katetrs, par to jāmaksā 3 eiro. Operāciju Brigitai apmaksāja valsts, bet medicīnas centrā novilkuši vai 9 sādas. Sieviete kopā samaksājusi 98 eiro un 85 centus par vienu ārstniecības iestādē pavadītu dienakti. Pa ko es biju sašutusi par tiem 95 eiro, kad ir tieši pa gultas vietu. Jo, nu, tad rakstīt man vakarā ārā, lai man tev jāmaksā tie 95 eiro, jā. Vakarā ārā tev nelaiž, un nākošā dienā es jau 12. Biju mājās. Tas notika ļoti ātri, jo 7. Jau pusaustuņos atnāca dakters. Nu, kā jūties, es saku, nu, labi, es saku, es braukšu mājās, jo es sapratu, kad es lasīju to papīru, ka tur būs 95 eiro, ja man nu jāguļ vēl viens. Un es nesaprotu tos cilvēkus, ot, piemēram, tur ir daudziem, kas operācija, kaut kāda citas operācijas taisa, ja? Bet viņi taču guļ 3-4 dienas, cik tu viņiem jāmaksā? Akciju sabiedrības Latvijas jūras medicīnas centrs mājaslapā redzams, ka iestāde darbojas jau 76 gadus un apkalpo vairāk nekā 85 tūkstošus pacientu gadā. Ne visiem sasirgušajiem, kuriem nākas veselību uzlabot guļot slimnīcas palātā, ir jāmaksā tik dārgi. Centrādī redzams, ka maksa par gultas dienu svārstās no 9 līdz pat 148 eiro. Dienas stacionāru pakalpojumu tarifos nav iekļauts samaksa, nav iekļauta samaksa par šo nakšņošanas izdevumu. Respektīvi, tas ir mūsu ekonomiskais aprēķins, lai varētu nosekt šos izdevumus, kas saistīti ar šī pakalpojuma sniegšanu. Citu ieņēmumu avotu vai dotāciju šim pakalpojumam mums nav un nav paredzēta. Tātad 95 eiro ir ekonomiskākā summa, kas tiek aprēķināta cilvēkiem, kuriem pēc dienas stacionārā saņemtas ķirurģiskas manipulācijas, nakts ir jāpavada slimnīcas palātā. Turklāt, prasot šādu summu, medicīnas iestāde nav neko pārkāpusi, jo ir privāta un strādā ar pašu valdes apstiprinātiem izcenojumiem. Bet par ko īsti Brigita ir samaksājusi tādu summu? Lielāko daļu veidos atalgojuma izmaksas. Saimnieciskie izdevumi un citi tātad izdevumi saistīti ar šo. Privātās medicīnas iestādēs gultas vietas cenas nosaka iestādes vadība vai valde. Pat labam Latvijā ir 42 medicīnas iestādes, kuras sniedz valsts apmaksātas veselības aprūpas pakalpojumus, un tās vadās pēc ministru kabinetā izstrādātajiem noteikumiem numuru 555. Tajos norādīt izcenojumi, kurus apmaksā valsts, kā arī pacienta līdzmaksājumi par konkrētiem veselības aprūpas pakalpojumiem, arī gultas dienā. Ja pacients guļ diennakts stacionārā slimnīcā, tātad viņš guļ parastā situācijā, šis pacients nav atbrīvots no līdzmaksājuma, jo ir vesela grupiņa pacientu, kas ir atbrīvots vispār principā no līdzmaksājuma pacientu. Tad par vienu gultas dienu tā samaksa līdzmaksājums no pacienta puses ir 10 eiro principā.
Pārējo visu to, tas gulsdienas izmaksas un pakāpuma izmaksas, tad sēdz no valsts budžeta līdzekļiem. Ja mēs pieņemam, teiksim, tādu visvienkāršāko situāciju, cilvēks brauc pie mums ārstēties, viņam kādas dienas ir jāpavada slimnīcā, tātad primāri rēķinā mēs varam skaitīt šo te pavadīto dienu skaitu. Nu, ja es ārstējos slimnīcā 3 dienas, tad prognozējoši mans rēķins varētu būt 30 eiro. Kopējais pacienta līdzmaksājuma apmērs par katru stacionāšanās reizi vienā stacionārajā ārstniecības iestādē nedrīkst pārsniegt 355 eiro. Savukārt, otra tā summa, kur mēs varam pieminēt kalendārā gada laikā līdzmaksājums par saņemtajiem veselības aprūpes pakalpojumiem stacionārā nedrīkst pārsniegt 570 eiro. Jārēķinās, ka arī vienu dienu uzlabojot veselību stacionārā būs jāmaksā ne tikai par gultas vietu, bet arī, piemēram, pacienta līdzfinansējums par ārstēšanas laikā veiktajām manipulācijām. Un ne tikai. Piemēram, Austrumu slimnīcā iekļauts arī nepieciešamo medikamentu minimums. Tur gultas dienas cenas stacionāra nodaļās norādītas 125 eiro. Inese Supe, Alvis Balodis, 4. studija.